ja drīkst, es gribu atgādināt, ka mēs faktiski runājam par konvenciju, kas ir pret vārdarbību, un saistībā ar to dzimumu. Jautājums ir kāds. Vienalga, kā cilvēks sevi definēs, vienalga, kas viņam ar chromosomam, konvencija viņu aizsargās, un mēs negribam to mainīt. Bet tad paskatīsimies šo jautājumu no konvencijas viedokļa. Konvencija pasaka, nedrīkst nekāda veida vardarbība būt. Arī emocionālā vardarbība. Tolerēt nedrīkst vardarbību. Nedrīkst, jā, arī emocionālā vardarbība ir jānovērš. Sakiet, lūdzu, kā tiks vērtēta skolotāja rīcība skolā, ja viņam 16-gadīgs puisis ies iekšā meiteņu toaletē un teiks, mana dzimuma identitāte, es šodien jūtos, labi, nerunāsim par trešām personām, es jūtos kā sieviete, un iet meiteņu toaletē. Skolotājs drīkst teikt viņam, ka tu nedrīkst tur iet. Pateikt, tu esi nepareizi tev identitāte šobrīd. Kā juridiski nofiksēt kāda viņa identitāte? Man ir prieks, ka mēs aizgājām līdz toaletim, jā, un tad... Ok, es varu citu piemēru. Vēlreiz gribu teikt, konvencija mums saka, ja ir cilvēks, un viņam tieši ir tāda uzvedība cita, viņam dažādi apģērbi, matu krāsa, runa kāda valoda, mēs aizsargāsim viņu no vārdarbības. Par to ir stāsts. Visiem, kas rūp toaletes jautājumu, risiniet kaut kur citur. Es atvainoju.